Lielākie Krievijas graudaugu importētāji Eiropā ir Latvija, Itālija un Grieķija. 9 mēnešu laikā Eiropas Savienībā ievesti gandrīz 900 tūkstoši tonu kviešu un kukurūzas. Latvija no Krievijas pašlaik importē ap 400 tūkstoši tonu graudaugu. No tiem lielākā daļa ir kukurūza. Cik liela daļa no graudaugiem nolaupīta Ukrainas teritorijās, droši ticamas informācijas nav. Tāpat nav zināms, cik liela daļa no ievestajiem graudiem paliek Latvijā, cik liela daļa paliek citviet Eiropas Savienībā, uz kurieni plūst daļa no kravām. Taču tā kā Krievija graudus tirgo zem biržas cenām, būtiski ietekmējot kopējās graudu cenas, politiķiem nav šaubu, ka apjoms ir nozīmīgs. Jautājums skar gan ekonomiskās intereses, gan ētiku. Valdība šodien vienojusies rosināt diskusiju Eiropas Savienības līmenī, aizliegt Krievijas graudu importu. Vislabākais ir, ja šāda grauda nenonāk Eiropas kopējā telpā, jo tikpat labi tad viņi nonāks tieši tāpat, kā viņi šobrīd var staigāt mūsu valstī uz citām, no citām valstīm arī pie mums viņi var atnākt. Tāpēc mums ir svarīgi, lai visā Eiropā būtu vienots regulējums. Valdība neplāno aicināt ierobežot graudu tranzītu. Šie graudi nepieciešami reģioniem, kuros attiekšanās no šī produkta var izraisīt badu. Zemkopības ministrs uzsver, Eiropai pietiek ar pašu saražoto pārtiku. Tā kā šādu lēmumu pieņemšana Eiropas līmenī nenotiek ātri, gan zemkopības ministrs, gan valsts prezidents aicina uzņēmējus. Mēs arī aicinu, jā, lai uzņēmēji atsakās no Krievijas izejvielām un pārorientējās uz, piemēram, Ukrainas izejvielām, kuras ir tieši tādā pašā kvalitātē un tādā pašā apjomā pieejams. Jā, mēs runāsim ar ministru prezidentu, skatīsimies, ko mēs varam darīt nacionālā līmenī, ko mēs darīsim Eiropas līmenī, mēs to darīsim, bet tas ir jautājums mums visiem arī kā sabiedrībai, vai tā nauda ir tā vērta, es saprotu visas ekonomiskās, lietas un problemātikas, bet es aicinātu arī aizdomāties šādā plāksnē. Piebildīšu, ka Latvijas televīzija vairāk kārt ir stāstījusi par būtisku pārtikas importa pieaugumu no agresoru valstīm. 68 uzņēmumi no augusta līdz oktobrim Latvijā ieveduši gandrīz 200 tūkstošus tonas pārtikas, toskaits 70 tūkstošus tonu graudu. Uzņēmums Latraps, kuram pastarpināti pieder puse no ostas uzņēmuma Alpa Osta, izplatījis paziņojumu, ka aicina uzņēmumu pārtraukt Krievijas un Baltkrievijas izcelsmes produktu pārkraušanu, ko uzņēmums līdz šim darīja. Zandozo Balot Dacis Tirāne, Latvijas televīzija.